izceļas ņēmas vērtējums daudziņas sacensībās vingrojumā ar bumbu bija 18 punkti un 5 simdaļas. Cik smalki tiek izteikta. Skaists, brīnišķīgs līdzsvar elements, brīnišķīgs leciens. Skaistums, fantastisks rotācijas elements uz augstu pirkstu galu, kurš prasa milzīgu līdzsvaru izjūtu un, protams, arī milzīgu lokanības prasības. Lūk, meistarības elements tiek izpildīts brīnišķīgi. Tā vien liekas, ka viņi pilnīgi lido pa laukumu priekšmetu rokās turot. Viņš priekšmets, protams, nevis turot, bet priekšmets nemitīgā darbā. Trešais grieziens fantastisks. Lūk, meistarības elements. Lūk, vēl viens grieziena elements. Brīnišķīgi. Kā seja dzīvo līdzi mūzikas ritmam un mūzikas raksturam. Meistarības elements, risks un